Vidzemes televīzija Palmierā, Purvielā 12A informē par notikumiem sev apkārt. Redakcijas tālrunis 642 190 40. Informācija par reklāmas ievietošanu pa tālruni 642 190 43. Uzmanību! Skriešanu sezona ir noslēgusies, un kā atskaites punkts, tā ir igadējais Sportlet Valmieras maratons. Tāpat kā iepriekšējos gadus, arī šoreiz tas pulcē gan profesionālus sportistus, gan entuziastus. Mērķis visiem viens – gūt patīkamas emocijas un sasniegt saviem spēkiem labāko rezultātu. Pusmaratona distancē vīriešu konkurencē tas izdevās ogrēnietim Renāram Rozem, aiz sevis atstājot sportistus Kristapu Kaimiņu un Aleksandru Prokopčuku. Bija doma, kad jāpacīnās būt par uzvaru. Es jūtu, kad tur tādi lielākie konkurenti pieteikušies maratonam, bet patiesībā skrējiens izdevās ļoti labs, jo laikapstākļi labi un pēc pirmā apļa vēl, nu, pirmais aplis bija nedaudz lēnāks, bet otrajā es esmu skrējis tik ātri, kad ir personīgais rekords šodien, tā kā nu, esmu baigi apmierināts skrējienu. Pirms diviem gadiem arī Valmērā izskrēju līdz šim savu labāko, bet nu, tagad divi gadi pagājuši, vēl 20 sekundes gandrīz nometu, tā kā ļoti labi. Sieviešu konkurencē pusmaratona distancē uzvaras Laurus Plūca Poļina Jeļizarova, otrā finišēja Jeļena Ābele, bet trešo vietu izcīnīja Ināra Lūse. Nebija pārliecināta, kā vinēšu, jo skrēja arī Jeļena Ābele, un nu, es domāju, ka viņa bija diezgan stipra. Nu, es pirmoreiz skrēju vienkārši, tāpēc tā nezināju, vai vinēšu vai nē. Nu, tomēr vinēju. Vispār mana pamatdistance ir 3 kavēkļu. Un, nu, es tā negatavojos vispār šitam maratonam. Tā divas nedēļas man bija brīvs, neko vispār netrenējos. Un tikai pirms šitā maratona divas nedēļas kaut ko mazliet paskrēju. Tā sanāca normāli, es domāju. Savukārt maratonā, 42 km garajā distancē, vislabāk veicās Raivim Zaķim, apsteidzot konkurentus Jāni Arseņikovu un Māri Ābeli. Valmieras maratonā sportists startē tikai otro reizi. Iepriekš pirms 3 gadiem Raivis Zaķis palika otrajā vietā. Nu, tos labi, bet man ir jau problēmas ar kāju jau kopš visu gadu, tāpēc rezultāts varbūt nav tāds, kā es gaidīju, bet pašīt labi, tā kā... Es apmienāts. Es skrēju no paša sākuma jau viens pats ar pusmaratona līderiem, lai es zināju, ko es gribu skriet un ko es varu izskriet. Un, jā, jūtos labi, es apmienāts. Konkurentes īpaši nebija šodien. Bet, nu, gatavojos speciālāk. Nebija nekad Latvijas čempionāta vinnējis, tāpēc arī patīkam pirmoreiz vinnēt. Vienmēr otrais, trešais, tāpēc ļoti patīkam. Sieviešu konkurencē maratonu visātrāk noskrēja Irīna Štūla Pankoka. Otrajā vietā ierindojās Anita Liepiņa, bet trešā finišēja Gunita Šīrante. Par uzvaru, protams, prieks ļoti patīkām. Diezgan grūti gan šodien skrējās. Rezultāts ir tāds, kāds viņš ir. Bet, nu, normāli man šīs sezonas noslēgumā ir labi. Es ļoti gatavojos, it kā gribējās, nu, bišķi labāk noskriet, bet, nu, sanāca tā, kā sanāca. Bet gatavojās jau vienmēr, katram maratonam jau jāgatavojās ir, nu, lai viņš tomēr nesagādā pārāk liels pūls. Un, nu, šis mans tāds galvenais sezonas noslēgums sacensības bija. Valmieras maratons notika jau 5. Gadu pēc kārtas, taču kopumā maratonam šī bija jau 14. Reize. Sportlet Valmieras maratons kļuvis par vienu no vērienīgākajiem sporta notikumiem Latvijā, jo te ar katru gadu dalībnieku skaits ar vienu turpina augt. Šogad sasniedzot jaunu rekordu vairāk kā 2200 dalībnieku. Protams, ir no visas Latvijas sabraukuši no ārzemēm uz mūsu maratonu brauc diezgan gausi, bet tas nekas. Mēs darbojamies vairāk uz vietējo publiku un esam apmierināti par pilnīgi no visām malām pie mums ir sabraukuši. Un viņi, runājot savstarpēji, visi ļoti apmierināti ir. Mums ir bērniem ir 3 distancītes, skrējējiem arī ir 3 distances un vēl nujotājiem 2. Tā kā nu, mēs cenšamies, lai visiem būtu pa spēkam kaut kādu distanci veikt. Lai gan trases rekordi šoreiz netika lausti, Ģirds Priedīts uzsver, ka nekas arī nav zaudēts. Maratons iemantojas lielu uzticību sportistu vidū, un iespēja tos labot būs arī nākamajā gadā. Šī jau ir tradīcija, un viennozīmīgi viņš būs. Sanāk 16. Septembris nākošu gadu, tā kā skaitītājs jau ir mājaslapā ieslēgts, un stundas un dienas jau rit jau. Tā kā, protams, tiekamies nākošu gadu arī šeit pat Valmieras sirdī centrā, uz jau tradicionālo Valmieras maratonu.